uz tablā redzam, ka 95 ir eiro 747 un dīzels eiro 747. Un man sanāk šodien sestdiena, kas ir 7. oktobris, 1,7074 centi atliek. Paliek dārgums. Kāds vēl atcerās bāku pa 10 eiro vai pa, 3, oh, pa 10 lati vai pa 13 lati? Par eiro es gan neatceru, cik bija mazākā bāka, par 3 eiro man stāv kārtā. Sotax ir 60 litri gandrīz. Jāteica, ka pasaules tirgu bišķiņ bija kāpums naftē, bet tagad atkal šonadēļ it kā pagājas lejtās cenas. Es neesmu atradis to korelāciju īsti ar Latvijas degvielas cenām, bet katrā ziņā, ko esmu pamanījis, ja starptautiskajos tirgos pieaug degvielas cenā, tad arī Latvijā strauji pieaug, būtiskais vārds. Ja krītās cena, tad arī krītās cena Latvijā, bet lēnāk un vēlāk. Nu tā, kopsakarība. Raksti savus novērojumus, kur tu skaties varbūt cenas. Ir oilprice.com, vēl jāskatās, agrāk bija mažēķi naftē, tagad tātad Orlenam. Naftas, jo no kur turiens nāk daudz Latvijas degvielas un daļu nesti pati ved iekšā. Tā kā padod špikerīt, varbūt tu esi atradis kaut kādas līknes kādā veidā. Atrašot saikni ar Latvijas degvielas cenu.